Re, viss ēters ir te! Bet, lūk, nākamā ziņa skar izglītības iestādes, jo valdība vēl tikai lems, vai skolēniem brīvlaiks sāksies agrāk, vai viņi turpinās mācības, ievērojot ierobežojumus. Bet līdz šodienai skolām bija jāievieš visai stingri ierobežojumi. Sejas maskas skolotājiem, lielāka distance un mācība telpās vismaz 3 kvadrātmetri katram skolēnam. Kā mācības notiek? Šādos apstākļos lūko devās Dāvids Freidenfelds. Lai mācības notiktu klātienē, skolotājiem jāvalkās sejas maskas un katram bērnam jāatvēl 3 kvadrātmetri. Skolas radījuši dažādas risinājumus, lai ievērotu šos noteikumus. Piemēram, šajā skolā klases sadala pa 2 telpām, un skolotājs staigā no vienas klases uz otru, kamēr viena pilda uzdotos uzdevumus, tikmēr otriem māc teoriju, un tas pats arī otrādi. Skolotāji ir gatavi ievērot šīs prasības, un mūsu uzrunātie atzīst, ka būtu gatavi vēl stingrākiem noteikumiem, lai saglabātu kaut daļēju apmācību klātienē. Norādot, ka mācības klātienē ir efektīvāks, it īpaši jaunāko klašu skolēniem, kuriem ļoti svarīgs cilvēcīgs kontakts, socializēšanās un palīdzība laika plānošanā. Nu, maksimāli jāizmanto tas laiks, ko mēs varam strādāt klātienē, jo nu, visi gan vecāki, gan bērni, gan skolotāji visi atzīst, ka klātienes darbs ir efektīvāks. Ja mums tomēr ir iespēja ļaut būt skolā, tad mēs pilnīgi noteikti pirmā vidusskola esam pār to, ka paliekam skolā, jo mēs vienkārši baidamies par to, ka ilgtermiņā mēs dabūsim kost paši pirkstos par to visu. Ierobežojumi nav nesuši tikai negatīvas pārmaiņas. Skolotāji atraduši jauns veids, kā uzlabot mācību procesu un saziņu ar vecākiem. Piemēram, Līvēna pirmās vidusskolas video, kurā direktors ved ekskursijā pa skolas gaitiņiem un skaidro jaunos ierobežojumus, sasniedz gandrīz 5000 skatījumu vietnē Facebook. Jūsu jaunā telpa ir pirmā stāva gaišais gaitiņas. Šeit jūs varēsiet ļoti labi čekot, cikos īsti direktors nav darbu. Un tagad parunāsim par vienu ļoti internetā aktuālu tēmu. Maskas. Ja mēs domājam par skolu, nevis kā par ēku, kā par iestādi, bet kā par procesu, sakot, mēs varam kaut vai iet zaļā pļavā. Ja mēs pastāvējamies pēc kompetenšu pieejas, tas pat ir ļoti vēlams, ka mēs ārpus mācību klases pārstāvjam savu mācību stundu. Skolotāji izjūt satraukumu. Skolānu testu rezultāti ir kritušies salīdzināmā ar iepriekšējiem gadiem. Kamēr kaut daļēji mācības notiek klātienē, situāciju var kontrolēt, teica uzrunātie pedagogi. Dāvids Frenefelds, Andris Priedīts, Latvijas televīzija.